Rauk, kāda komenta. Man nežīvā. Nav komenta. Kas? Man zīv. Viss notiek prātīgi. Jūtam spriedzi, Džeki. Nav nemaz spriedzi. Galīgi nemaz. Man jau bez jās. Spriedzi. Skrovē, skrovē, Rainer. Praktika, pirmā praktika. Kopošanas. Rainer Malac. Būs iemācījies gan vingrot, gan skrūvēt, gan uzstāties. Tāpāk, liec ko vaļā. Neiet gan. Tā parasti notiek. Viens skrūvē, seši skatās. Viens skrūvē, seši skatās. Nu, ja visiem... Normāla situācija Latvijā. Jā, bet tā vēl tās... Uzgrūv vienu, uzgrūv ar citu. Put! Put! Ieskaitīts! Baidies? Bails ir? Bails bija tā, ka nav paklā, ja? Tur. Labi. Labi. Uzmanīgi, jā? Turi. A tu turēji nehold? Turēji nehold? Ej, Dilēs, reko, jūs reizē var tur. Labi. Daniel? Tur. Aiziet bišķi dinamiku. Hop, labi. Darbojas, pilnais kombo, vietas dien, hop, pavons piši, čops. Tur. Labi, pasiet, kral, hop. Labi, okej. Labi. Turpin, kral, turpin. Gatavs? Aiziet? Vai, uzstājas. Aiziet? Aiziet? Vēlreiz.
Viss kārtīgi, tur pie kombo, tur pie kombo. Labi, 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 saņemies, saņemies, saņemies. Turpi! Super! Turpi, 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 turpi! Vistels kombo! Parātī, mierī, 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 mierī! Labi! Super! Labi! Saņemies! Višiņi, lielāk inert! Hop! Labi! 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 Super, turpu, turpu, turpu! Hop! Lai! Labi! Super! Tāds ir Daniel? Hop, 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 hop! Nā, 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 nā! Labi! Labi, aizē! Labi! Turpi, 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 turpi! Malcis! Tur, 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 tur! Labi, viss kārtībā, viss kārtībā! Op, aiz ģenerāli! Da, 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 da! Hop! Labi! Super! Labi! Strādā, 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 strādā! Labi! Labi, labi. Stop.